Re, viss ēters ir te! Jaunā valsts uzņēmuma SIA Latvijas vēja parki kopējās investīcijas sasniegs 1 miljardu eiro. Tas ir uzņēmums, ko ir dibinājusi akciju sabiedrība Latvijas valsts meži kopā ar Latvenergo. Mērķis ir attīstīt strateģiskos vēja parkus, kuri jaudas ziņā būtu salīdzināmi ar Pļaviņu hidroelektrostaciju. Kopuzņēmuma dibināšanas pasākumu apmeklēja kolēģis Ilja Kozins. Nacionālajā bibliotēkā šodien pulcējās daudzi Latvijas enerģētikas sektora eksperti un lēmumu pieņēmēji uz jaunā valsts uzņēmuma Latvijas vēja parki dibināšanas pasākumu. Tas ir Latvijas valsts mežu un Latvenergo kopuzņēmums. Mērķis ir attīstīt strateģiskās nozīmes vēja parkus ar kopējo jaudu vismaz 800 megavatu. Plānots uzstādīt apmēram 100-120 vēja turbīnas. Šī jauda ļaus Latvijai kļūt neatkarīgai no citu valstu elektrības. Dažgad laikā mēs elektrības ziņā kļūsim pilnībā neatkarīgi, mums būs mazāk jādedzina jebkurienes importēt fosīlie kurināmie, kā piemēram dabasgāze, un mums būs vairāk ko paļauties pašiem uz sevi. Plānots, ka projekts noslēgsies 5-6 gadu laikā. Nepieciešamo finansējumu nodrošinās paši uzņēmumi no saviem līdzekļiem un aizņēmumiem. Kopējās investīcijas sasniegs apmēram 1 miljārdu eiro. Tas nāks par labu ne tikai enerģētiskai neatkarībai, bet arī ekonomikai kopumā. Jūs varat iedomāties, 1 miljārds tiek ieguldīts ekonomikā, kur liela daļa no šīs naudas tieši ir būvniecībā un apsaimniekošanā. Un tāda veida jau būs arī ceļi jāizbūvē, būs jāizbūvē. Dažādas šīs pamati un vietas, lai varētu veiksmīgi šīs turbīnas uzstādīt. Ja? Tā kā ļoti liela nauda ieplūdīs tieši ekonomikā kā tādā. Vēja turbīnas plānots izvietot mežos, līdz ar to būs jāatmežo lielas platības. Pēc Latvijas valsts meža provizoriskajiem aprēķiniem runa varētu būt par aptuveni 80 hektāriem meža zemes. Taču pirms atmežošanas un būvdarbu uzsākšanas notiks rūpīga izpēte. Mežu valodā runājot, šobrīd sēkla ir iesēta zemē, un tai sēklai šobrīd ir jāizdīkst un ir jāizaug. Līdz ar to priekšā ir ļoti daudz gan juridiski, gan ekonomiski tāpat tās aprēķina. Viennozīmīgi dabas vērtības, audzēšanas, viss ietekšanas vidu novērtējums, un jānokļūst līdz šai būvniecībai, un gala rezultātā tomēr ir jāsāk ražot, lai enerģija būtu mums šajā valstī un lai mums būtu šī neatkarība. SIA Latvijas vēja parki pamatkapitāls ir 2 miljoni eiro. Toskait 80% uzņēmumu kapitāla daļu pieder Latvenergo, bet 20% Latvijas valsts mežiem. Ilja Kozins, Ivo Žepickis, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.